Čau, Reini. Čau. Mēs esam tos pieķēres vietā, kur daudz jauniešu padomāt, vai nu gribās kļūt par autosportistu, ne? Un tā liekas, nu, ka varēs braukt un raustīt ručenu un grozīt tur. Jā, bet jāpagrozīt. Klausies, bet cik laika paiet, nu tā vidē, tu tas pieredzi gara, cik paiet vingrojot zālē un cik paiet trasēs? Manuprāt, vai pavisam noteikti vingrojot paiet vairāk laika nekā trasē, un ja mēs tā skatāmies, nu tad, nezinu, 4/6. Klaus, tas neesmu savas, man tas tur radīs, tu sēdi 6 punktos, vai ne? Jā. Nu viss taču ir piesprādzēts, tu var tikai pakustināt šitik rokas un tik daudz kājas, ko tur vingrot? Šobrīd nevaru kājas iztaisnot, jo tā mugura ir, man liekas, tik ļoti sapresēta no visiem tramplīniem un bagijiem. Un visa pārējā, ka ir jāvingro, lai nostiprinātu muskuļus, lai tik viegli viņus nevarētu vienu no otra atraut un izļurkāt. Tā kā otrs ir arī fiziskā forma kopējā, lai tik ātri tā elpa neaizraujās ciet un var paelpot visu braucienu. Jā, tu būtībā, es domāju, tādos vecajos laikos, vēl 70. gados, kad cilvēki autosportā mierīgi pīpēja sēžotas pirmās formulas, tad tagad pat ar tām mašīnām šā brīža atlēt uzstādīt labāks laiks, vienkārši fiziski labākā formā, ne? Nu, tā liekas, un tā visur saka, ka ir pareizi. Protams, ir zināmi individi, kas tur pirms braucienu uzpīpē iekāp mašīnā un tāpat vinnē sacīkstas, bet man liekas, ka katram braucējiem tā formula ir atrasta sava. Klausies, tā kā ir Latvijā arī, piemēram, ir pilsoņi un ir cilvēki, kuriem ir trīzvaigžņu ordenis. Mūsu galā ātruma cilti arī ir ātruma cilts cilvēki, kas ir uzņemta ātruma cilti, vienkārši tāpēc, ka viņiem patīk ātrums, bet mums arī ir tādi, kuri tā kā ir izdarījuši vairāk šajā procesā vai bijuši procesā ilgāk. Un ir brīdis pienācis tāds, ka mēs arī tev esam nolēmuši izsniegt mūsu ātruma cilts ordeni. Opa, opa. Un šī tik skaisti viņš ir tāds, vai ne? O. Tā kā apsveicu. Paldies, paldies. Tu esi tagad ticis pie ordeņa, tu esi nākamajā tik, līmenī. Tikko aizelsies smagajā treniņā, paldies. Bet tev pat iestāv pie tādu palēku. Vai ne? Smuks, ļoti labs. Vai ne? Tā kā tas ir tāds, to nu, bieži nedod. Es nezinu, vai tu vēl kādreiz dzīvē viņi dabūs. Ja? Tas ir tāds, drīzāk vienreiz ir pasakot. Ja nu mēs varbūt kādreiz atvēzēsimies uz zelta ordeņa. Šogad tas ir pirmo gadu. Tev ir baigais gods. Un, paldies. Es gribētu tev uzprasīt, kā tev šķiet, kas notiktu Latvijas autosportā procesos, bāzēs un tajā lietā, ja tu nebūtu autosportā? Kas būtu savādāk bijis? Nu, tāds melnēs jautājums uzreiz. Pirmais uzreiz jautājums, vai būtu rallycross. Līdz mēs iegājām tur un aizgājām uz Ziemeļ-Eiropas čempionātu, Eiropas čempionātu, tad pasaules. Tajā brīdī viņš tikai sāk attīstīties. Tā kā tas ir viens un vienīgais jautājums manā lauciņā, bet man liekas, ka viss ir ļoti labi tā, kā tas ir. Un paldies Dievam, ka man ir bijusi iespēja atrasties tur, kur es esmu šobrīd. Nu, es domāju, ka arī tādai biķernieku rallycross trasē noteikti, ka tu esi tagad tāds talismans gājis līdz. Diez vai viņa sāktos un diez vai viņa pastāvētu, ne? Ja tu nebūtu sācis. Protams, tur atkal viss kopā rallycross kā sporta veids, rallycross kā sacensības pasaules mērogā tepat Latvijā. Un droši vien, ka esam pielikuši arī savu pirkstu, jā, nekautrašos to teikt. Klā, bet nu, mēs arī runājam, ka ir tā jautrība gāžam, ir adrenalīns, ir skatītāji, jē. Būtībā tu diezgan ātri arī Latvijas čempionāta mērogā to var piepildīt. Kas trends tur sisties pa to pasauli? Nu, padomājā. Tad jāpadomā tādu, lai precīzi pateiktu, bet zin kā, vienreiz tu esi tur uzkāpis, atpakaļ nākt vairs negribās. Man liekas, ka tas ir tāda cilvēka iekšēnē vai nu ar biznesā vai nu, nezinu, tur vēl kaut kur, jebkurā sporta veidā vai jebkurā lietā, ko tu dari, ja tu esi vienreiz dzīvē gājis pa tām trepītēm, redzējis to lielo savu sapni mērķi, ko tu gribi sasniegt, te pat deguna priekšā, ej. Tad, man liekas, kad atgriezties atpakaļ vai nokrist līdz nulē negribas, un tu spīrājies ar rokām kājām, lai noturētos tur. Bet tu meklē nākamo kaut kādu meklē lielu, nākamo soli un gribi piepildīt tos nepiepildītos sapņus. Mums sanāk tā, ka viss baigi saulē un viss nosprauž mērķējiem un baigi labi sanāk, bet tev taču arī bija, nu, vismaz pāris diezgan sūdīgi gadi tajā pasaules čempionātā. Kā tu tam tiki pāri? Tā, kā var savākties? Godīgi tu pateici, jā, un pēc tā kāpuma bija, protams, kritumi, divi tādi, kā teici, sūdīgi gadi, un tagad atkal ir tāds labāks gads, un grūti pateikt, kas nospēlēja par labu mums, visticamāk, ka
man apkārt tā man mazā komandiņa ir izveidota, kura tiešām nešķērdē laiku, bet sēž un domā. Un arī, ja mēs neesam kopā, tad turpina domāt, kas būtu tie pareizie soļi. Visas savas idejas liek galdā. Mēs atkal viņas maļam, tur pieci reizi ejam cauri visām opcijām, kas mums ir un kādas iespējas mums ir. Un dienas beigās visi nonākam pie pareizā kaut kādu tādu lēmumu. Tad to komandu savāk, tas ir tas? Man liekas, ka tā komanda ar tiem cilvēkiem, kas mums ir viņā, tie ir tie, kas izdara tos pareizos soļus. Bet es tā iedomājos, no komandas labi, tad sākumā nebija, tagad ir, tad labi. Bet arī tagad pagājušā gadā te pašā Eiropas čempija, nu te pašā Francijā, arī visu komandu vienā brīdī bija diezgan liels auzis. Kā tad tu savācies uz Rīgu, piemēram? Tas bija tāds neliels kritums, jo pirms tam bija Zviedrijas sacīksti, kur mēs ar diezgan skaļiem aplausiem un gavilēm uzvarējām sacīksti. Un pēc tam nāca Francija, kur jau tas bija iespēja izcīnīt titulu. Un tajā brīdī man likās, ka nu, viss jau pa lielam ir izdarīts, viss nāk, tituls būs, viss skaisti. Un tajā brīdī varēja sajust, ka gan es, ne komanda strādāja tā, kā sacīkstēs Zviedrijā, piemēram. Un tas neatnāca. Un atkal pēc tā, pēc sacīkstēm Francijā ilgi sēdējām, runājām, pateicām viens otram visu, ko domājam, un uz Rīgu atkal saņēmāmies un pierādījām to, ka, ja arī tev liekas, ka viss ir labi, tu jau esi čempions vai labākais, tu nevari atslābt. Tev ir jāturpina strādāt, fokusēties, lai arī cik var tu būt noguris, piekusis vai negribētu, bet tas tev ir jādara, lai būtu rezultāts. Atbraucot uz Latviju, tad uzreiz pirmais, ko noliku malā, bija visi mediji. Stipri vairāk pievērsos ar domām braukšanai, trasei, analizēšanai, domāšanai, kā labāk, kur ko izdarīt. Un turpat Rīgas posmā gan es nevarētu teikt, ka bija kritums. Sākumā mēs bijām otrie, trešie, ceturtie, bet ar vienu domu un pārliecību, ka pusfināla un fināla mēs vinnēsim. Un pat nepārdzīvoju pa trešo vietu kvalifikācijā. Es zināju, ko mēs daram, un tur nobliezu visu tā, ka maz neliekās. Zin, kā nobliezt, ja tu vari, bet tu arī zini, ka varbūt vajadzētu te finālā nobraukt, bet te pašā laikā tev mierīgi iedod jau balu, ka tu esi Eiropas čempions. Nu, tur gluži neveicis atslāpst, ne? Zin kā, man liekas, ka vislielākos lomus te nospēlēja tā doma, ejot uz vispār sākoties sacensībām, ka mērķis ir uzvara sacīkstēs, nevis tituls. Jo titulā man punkti jau bija pietiekami, un tur varēja sanākt, nu, grūti bija, lai nesanākt, tāpēc par to vispār nedomāju. Bija tikai uzvara posmā, pēc tā titula arī lecu uz jumta, tur priecājos, smaidīju. Protams, bija emocijas, bet uzdevums palika, un jebkurā brīdī, kad emocijas sitās ārā, tad paga, stop, mums vēl ir divi braucieni. Un tā arī tas nonāca līdz galam. Bet kā saprast to starpības ar to, ka jūties pārliecināts, jo tev taču ir jābūt uzvarētājiem, un to, ka tu tā kā atslāpsti, jo ir labi. Kā noķer to sajūtu pašam sevī? Kā neapmānīt sevi? Vienkārši atslāpt nekad nevar. Jo it kā jau pēc rezultātiem viss kārtībā. Francija arēs tur bija otrais, trešais, labi, finālā sasita riteni, finišais sestais. Bet nu, atkal pateicoties cilvēkiem no malas, kas mani redz labāk nekā es pats iekšēnē. Viņi atnāk un man pasaka, ka bija šitā. Un es nevaru nepiekrist. Tā kā man ir jāizvērās nākotnē vai visiem sportistiem jāizvērās no tādiem atslābuma brīžiem. Arī tad, kad jau viss ir labi, ir jāturpina strādāt, cīnīties par maksimālu atdevi jebkurā posmā. Un es to esmu izbaudījis uz savas ādas. Citiem varbūt mans teiktais liks aizdomāties un viņi to izmantos nākotnē. Tad būtībā mēs varam vairāk paļauties uz sportistu, kurš ir vienreiz, kā saka, bum, atsties pret zemi, un tad nāca saukšanās. Pagaidām iet uz augstu, tad būs vēl kritiens. Ja? Būs kritiens katrā ziņā, pēc noteikti. Nu ko, forši, tad mēs zinām, ka mēs ejam pareizā virzienā, visiem tā balīte ir gan racionāla, gan emocionāla noderīga, un mēs esam atraduši tev par labu kandidātu mūsu pirmajam ātrumu cilvēku medālim. Tā kā, un paldies tev par to, ka tu esi izdarījis, un paldies, ka mums visiem nav garlaicīgi. Paldies jums, ka rāda cilvēkiem, ko mēs darām.